Tas ir pašu rokām izauklētas sirds projekts. Uzsver saimniece Aija Rancāne, kura pirmos lavandu stādiņus iestādīja pirms 3 gadiem. Laika gaitā mazdārziņš pārtapis par plašu lavandu lauku un no vienkāršas aizraušanās par ģimenes biznesu. Jau otru sezonu tas pieejams turistu apskatēja. Katru gadu vasarā mani vērs vedē kaut kur skatēties lavandas. Izkur zemi, vidzemi, visur iz lavandu laukim. Ir tad nosti jūsmaju, bildējus, ir tad man vērs saka, a tu negribi iztētēt sev, lai nav akvest muš. Ir tad es sameklīju vītus, kur stodeņus nupirkt. Bet es nezinu, vai es dūmo, ka būs tāds lils lauks pēc īru uzsinojuma, kā stīšam iztētēši tik daudz. Aija uzsver, ka pēr interesantu plūsma bijusi negaidīti liela. Lielākoties cilvēki brauc izbaudīt ainavu un lavandu aromātu, iemūžināt mirkļus fotogrāfijās un rast mieru. Zemkopības ministrijā norāda, ka ņemot vērā datus par platību maksājumu atbalstu, pērn Latvijā lavandas augušas 10,5 hektāru platībā. Lavandas tagad uz Latgali atved arī cilvēkus no daudzām pasaules malām. Agošgad bija ļoti lila interese. Mēs bija pa cīmeņi no Kubas. Bija no Amerikas, no Ukrainas, no Anglijas. Man liekas, jums pateik būt īpī dobus, pateik jums tas lavandu, tā atmosfēra, tas klusums. Ļoti daudzi ir uzsvaruši to, kā jums pateik tas mūsu lauks, to, ka nu, ir tāds plašums. Lavandas patiešām ir kļuvusi ļoti aktuāla saimnicība turismas. Mēs redzam, ka cilvēki arvien aktīvāk brauc uz dažāda veida saimnicībām. Tamā starpā gan saimnicības, kuras nasku audzei roda iztosta, bet arī tādas, kur, teiksim, ir īspie pizadarētīs tās augtajā pošlasiešanā. Dažādas ūgas i dažādi dorza brēnumi. Lavandu saimniece Aija lēš, ka šogad sezona varētu beigties ātrāk, jo karstuma un sausuma iespaidā viss ziet ļoti strauji. Šādi laikapstākļi ir labvēlīgi ziediem, taču Latvijas augstās ziemas un pavasara salnas katru gadu rada bažas lavandu audzētājiem. Zīmeļu vieji nepateik, mēs esam zīmeļu vieji, ir šogad bija tā, ka ūtrē itē pusē, te zīmeļu pusē bija ļoti cītusa, ir tad es jūs visus izgraizījau, visus rūceņam, katru krīvmeņu, ir tad izgovēl, tie pavasara salna bija, mēs esam 7-8 grādi, kā kurā vītā, ir tad man nocēs vēl bija tūs zareņus pīlabot, izgraizēt. Aktīvais lavandu ziedēšanas laiks ir aptuveni mēnesi. Jauno jūlija vidus sāksies ziedu griešana, kas vēlāk rudenī saimniecei Aijai ļaus izgatavot turistu pieprasītus suvenīrus – arommaisiņus, ziedūdeni, ētriskās eļļas un daudz ko citu. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.